Esiet sveicināti! Šodien mēs esam atbraukuši uz Lielajiem Kangariem un gribu jums parādīt vienkārši šo vietu, cik viņa ir skaista, cik viņa ir forša. Viņa tālu nav tālu no Rīgas, uz kurien var mierīgi atbraukt un pastaigāties. Man paveicās ar laiku šodien. Sākumā saule spīd, pēc tam mākoņi parādās un tagad sāk lietus slīt. Bet tas jau nekas.